Queridos jóvenes, temos encontro marcado. Dargie jaunieši, es jūs aicinu uz tikšanos nākamajās Pasaules jauniešu dienās, kas notiks 2016. Gadā Krakovā. No 2016. Gada 25. Jūlija līdz 1. Augustam Krakovā, Polijā notiks 31. Pasaules jauniešu dienas. Tūkstošiem jauniešu no visas pasaules, kas tiksies atbildot pāvesta Franciska aicinājumam, gatavojas šim notikumam pārdomājot vārdus no kalna svētībām. Svētīgi žēlsirdīgie, jo viņi saņem žēlastību. Pāvestam Franciskam šie svētā Mateja evaņģēlija vārdi ir kā paraugs kristieša dzīvei. Viņš mūs aicina no tiem izveidot konkrētu dzīves programmu. Lai mums tajā palīdzētu, vairāki poļu svētie mūs pavada ceļā uz jauniešu dienām, starp viņiem ir māsa Faustīna un tēvs Maksimiliāns Kolbe. Viņi abi iemieso nabadzības ceļu un paļāvību uz Dieva žēlsirdību. Ar savu atbildi uz Dieva aicinājumu un savas dzīves dāvāšanu šīs divas personības iespaidoja savu laikmetu un piedāvāja saviem laikabiedriem jaunu ceļu. Žēlsirdības apustule māsa Faustīna mums māca, ka Dieva mīlestība ir par brīvu. Dedzībā uz Dievu Maksimiliāns Kolbe mums parāda, kā sekot Kristum līdz galam. Tieši šajā pilsētā, Lodžā, 1922. Gadā ieradās Helēna Kovaļska, lai tur strādātu kā mājkalpotāji un nopelnītu savu iztiku. Viņa bija dzīvojusi vairākās vietās un ieradās šeit Lodžā kopā ar savām divām māsām. Šeit, būdama jauna meitene, viņa piedzīvoja kaut ko ļoti ārkārtēju. Kādā svētku dienā, kad viņa bija devusies dejot Venēcijas parkā, viņai parādījās Jēzus. Mocīts, ciešanu pārņemts un šaustīts. Vienā brīdī, kā viņa to pieraksta savā dienas grāmatā, mūzika viņas ausīs apklusa un nebija vairs nekā cita, vien viņa un Jēzus. Tad viņa dzirdēja balsi, kas viņai teica, cik ilgi tu vēl mani krāpsi, cik ilgi man vēl būs tevi jāpacieš. Tas bija Jēzus, kas viņai teica šos vārdus. Viņa nosimulēja sliktu pašsajūtu un devās uz tuvējo svēto Staņislava Kostkas katedrāli, ko mēs šeit redzam. Ieejot baznīcā, viņa nometās ceļos un ilgu laiku palika lūkšanā. Tieši šeit viņai parādījās otra vīzija, kurā viņai tika teikts doties uz Varšavu, lai iestātos reliģiskā kopienā. Viņai tas bija īpaši grūti, jo neatbilde viņas vecāku gribai. Tomēr Dieva balss bija stiprāka kā vispārējais. Šī balss viņu aicināja visu pamest un sekot tam, kurš bija viņu izvēlējies. Tajā pašā vakarā Helēna dodas uz Varšavu. Pēc vairākiem mēģinājumiem iestāties kādā klosterī, 1925. Gada 1. Augustā viņa tiek uzņemta žēlsirdības dievmātes māsu kongregācijā. Par viņu šajā dienā ir pierakstīts. Vāja, nedaudz atpalikusi savam vecumam, samērā trausla, pavāra pēc profesijas. Nekas īpašs, nekā daudz sološs. Viņa saņem vārdu Marija Faustīna. Dievs atrod īpašu ceļu katram cilvēkam, viņš katru uzrunā personīgi. Faustīnas dzīvē bija svarīgi tas, ka viņa meklē atbildes lūkšanā, ka viņa bez mitas Jēzum jautā,
vai tā ir labi, ko darīt, kur piet, un kungs Jēzus viņai to rādīja. Māsa Faustīna pilnībā nododas Dievam caur savas reliģiskās dzīves ikdienišķām darbībām. Visa sava postulāta laikā viņai parādās Kristus, kas viņu vada, iedrošina, pamāca un nosaka misiju, kas viņai jāizpilda. Mana dziļākā noslēpuma sekretāre, zini, ka tu esi ar mani īpašā tuvībā. Tavs uzdevums ir pierakstīt visu, ko es tev ļauju iepazīt par manu žēlsirdību uz dvēselēm, kuras lasot šīs rindas, tiks mierinātas un tām būs drosme man tuvoties. Tas, kas mani fascinē Faustīnā, ir viņas attiecības ar Kristu. Ne tikai tāpēc, ka viņa viņu redzēja vai tas, ka viņai bija pārdabiskas vīzijas, bet gan tas, ko viņa izdzīvo ikdienā kopā ar viņu. Aiz māsas Faustīnas dzīves pazemīgās un monotonās ikdienas slēpjas ļoti bagātīga garīgā dzīve. Neskatoties uz viņas pašas šaubām, viņas paļāvību uz Dievu veido viņas vēlme vienmēr ieklausīties Kristu. 1931. gada 22. februārī Plockas klosterī māsa Faustīna saņem šo uzdevumu. Uzzīmē gleznu pēc attēla, ko tu redzi ar uzrakstu Jēzu, es uzticos tev. Es vēlos, lai šis attēls tiktu godināts vispirms jūsu kapelā un tad visā pasaulē. Es apsolu, ka dvēsele, kas godinās šo attēlu, nepazudīs. Kristus viņai arī prasa ieviest jaunu lūkšanas formu, lai aizlūgtu par dvēselēm – žēlsirdības kronīti. Vecajā derībā es sūtīju praviešus pie savas tautas ar pērkonu. Šodien es tevi sūtu pie visas cilvēces ar manu žēlsirdību. Šos vārdus Jēzus sacīja svētajai māsai Faustīnai, kad viņai bija ap 20 gadi. Viņa bija jauna un tika nosaukta par mūsu laikmeta pravieti, kas sūtīta pasaulē ar vēsti par Dieva žēlsirdību. Šajā vēstī Jēzus vēlas atgādināt biblisko patiesību par Dieva žēlsirdīgo mīlestību uz cilvēkiem un aicina nes šo vēsti pasaulē caur personīgo liecību, darbiem, vārdiem un lūkšanām. Katru dienu pulksten trijos dienā māsas no Vagievņiki lūdzas žēlsirdības kronīti. Šodien šī lūkšana tiek pārraidīta pa radio un internetā visā pasaulē. Starojums, kas nāk no māsas Faustīnas gleznotās bildes, ir labi pazīstams visā pasaulē. 2000. gada 30. aprīlī māsas Faustīnas kanonizācijas dienā pāvests Jānis Pāvils II iedibina Dieva žēlsirdības svētkus, kurus svin katru gadu pirmajā svētdienā pēc lieldienām. Tieši šo svētku priekšvakarā viņš mirst 2005. gada 2. aprīlī. Un tieši žēlsirdības svētdienā 2014. gada 27. aprīlī viņš tiek kanonizēts un pasludināts par svēto. 2016. gada Pasaules jauniešu dienās mums būs iespēja no jauna atklāt Jāņa Pāvila 2. vēstījumu spēku un aktualitāti, kas savulaik bija Krakovas arhibīskaps un Pasaules jauniešu dienu dibinātājs. Jānis Pāvils II kļuva par pāvestu, kas vienlaicīgi izstaroja gan drosmi, gan atvērtību, gan žēlsirdību. Drosmi, jo viņš ar savu slaveno runu Varšavas laukumā spēja iedvesmot sapulcējušos tautiešus un dāvāt viņam cerību, tādējādi sekmējot Polijas atbrīvošanu, Berlīnes mūris krīt. Atvērtības pāvests, kas baznīcu un Vatikānu izved plašajā pasaulē, jo nevēlējās noslēgt uz sevī baznīcu. Savos daudzajos ceļojumos viņš devās satikt dažādu rasu un kultūru vīriešus un sievietes dažādās valstīs. 1995. gada Pasaules jauniešu dienās viņš svinēja misi Manilā, Filipīnās, kur kopā pulcējās vairāk nekā 5 miljonu jauniešu. Visbeidzot žēlsirdības pāvests, jo viņš mīlēja māsu Faustīnu un dziļi izprata viņas vēstījumu. Pēc viņa domām, ieiešana žēlsirdībā iesākas ar piedošanas lūkšanu. Savās vairāk nekā 90 oficiālās runās pāvests Jānis Pāvils II lūdz piedošanu, it īpaši citu baznīcu priekšā.
Meklējot kristiešu vienotību, viņš mudināja savus brāļus un māsas uz ekumenismu. Piemēram, Čehijā netālu no Polijas viņš lūdza piedošanu par nāves sodu, ko 1415. Gada 6. Jūlijā izpildīja baznīcas reformātoram Janam Husam. Par šo izcilo poļu pāvestu mums atmiņā paliks trīs notikumi. Vispirms tas ir cilvēks, kas ar mīlestību, pazemību un cieņu nometās ceļos un skūpstīja zemi, kurā ieradās. Vai tā būtu jaunā draudze, kur tas ienāca kā jauns priesteris, vai kāda valsts, kuru viņš apmeklēja būdams jau pāvests. Lai iezīmētu ieeju 3. Tūkstošgadē, 2000. Gada janvārī Romā, pirms iziet caur svētajām durvīm, pāvests aicina savus kaimiņus no rietumiem un austrumiem, anglikāņu bīskapu un pareizticīgās baznīcas metropolītu, veikt pazemības un piedošanas žestu kopīgi nometoties ceļos. Un visbeidzot tajā pašā gadā, visu pasaules kameru priekšā Jeruzalemē, viņš lūdzās pie raudu mūra, un kā žēlsirdības zīme atstāja lapiņu ar piedošanas lūgumu saistībā ar ebreju tautu. Ir jāsaprot, ka visi šie notikumi paredz visas baznīcas dziļu pārveidošanos un pieprasa citu skatījumu arī uz pašu Dievu. Dievs nav tas, kas gaida, lai mūs varētu nosodīt mūsu dzīves beigās par visiem mūsu grēkiem. Viņš ir vairāk kā jebkad pazudušā dēla tēvs. Tas ir tēvs, kas piedod, neprasot neko pretī. Kopā ar māsu Faustīnu mēs varam teikt, Jēzu, es uzticos tev. Kā teica Benedikts 16. Šajos vārdos ir rezumēta kristīgā ticība, kas ir ticība visuvarenajai Dieva žēlsirdīgai mīlestībai. Caur šo žēlsirdības vēstījumu un māsas Faustīnas aicinājumu uzticēties ir daudzas liecības, kas apstiprina uzsāktā darba turpinājumu un žēlistības, kas tiek saņemtas no Dieva. Natālija ir no Lodžas, kur viņa strādā kā žurnāliste kādā modes žurnālā. Es dzīvoju ļoti bezrūpīgu, spontānu dzīvi, ļoti tālu no baznīcas un arī no Dieva. Un kādu dienu, tā bija svētdiena, un es pamodos ar iekšēju lēmumu, ka man jādodas pie grēksūdzes. Es izjūtu it kā nemieru par savu dzīvi, par to, ko esmu darījusi, kur es tādajādi biju nonākusi un kurp tas mani veda. Sev par lielu pārsteigumu un lielām iekšējām šausmām es redzēju, ka lai gan biju labs cilvēks, kas neko sliktu nav darījis, tomēr patiesībā es biju pārkāpusi visus 10 baušļus. Vienu pēc otra tik tiešām, un kad es to ieraudzīju visu vienā kaudzē, man patiešām bija bail, ka viss tā arī beigsies. Ka es pazaudēšu mūžīgo dzīvi, bez jebkādas iespējas, ka tik daudz sliktu lietu varētu tikt piedotas. Tad nu šajā brīdī es sev sacīju, kā ir tā ir, man vienalga ir jāiet pie grēksūdzes. Es saņēmu it kā spēcīgu pamudinājumu ātri doties laukā un to izdarīt pirms pārdomāju. Man radās doma, ja viedvesma būtu labi aiziet 3:00 uz katedrāli. Es devos pie grēksūdzes, kā biju apņēmusies, un priesteris klusēja visu grēksūdzes laiku. Pēc kāda klusuma brīža viņš man teica, tas tiešām ir neparasti, ka tu atnāci pie grēksūdzes tieši šodien. Kāpēc tu atnāci šodien? Es viņam atbildēju, nu tā nejauši, vienkārši es jūtu, ka man šodien ir jāiet pie grēksūdzes. Vai tu zini, ko mēs baznīcā šodien svinam? Nē, nezinu viss. Šodien baznīcā ir svētki, šī ir žēlsirdības svētdiena.
Tad viņš man izskaidroja, ka tie ir svētki, kas ieviesti pateicoties svētās Faustīnas pūlēm, kurai tad, kad viņa dzīvoja lodžā, bija pieredums nākt lūgties un piedalīties misē tieši katedrālē. Šodien esmu pārliecināta, ka tieši pateicoties viņas lūgšanām, arī es tajā dienā nonācu šajā katedrālē. Un es atceros arī neticamu prieku un vieglumu sajūtu, īpaši prieku tajā brīdī, kad izgāju no baznīcas. Un pārliecību, ka Jēzus ir ar mani, ka viņš ir te, ka viņš ir manā sirdī, ka viņš priecājas kopā ar mani. Viņš patiesi atgriezās mājās kopā ar mani, un tas bija kaut kas ļoti skaists. Tas bija pavērsiens. Kad mēs domājam par to, kas ir Dieva žēlsirdība, mums nav iespējams to iztēloties patiesā veidā. Tātad Dieva žēlsirdība ir kā mīlestības sprādziens. Man trūkst vārdu, lai to izskaidrotu. Piotrs dzīvo Varšavā, kur viņš mācās politehnikumā. Festivāla Welcome to Paradise laikā, ko Otkombas abatijā organizēja kopiena Šemenef, viņš piedzīvoja ko īpašu par uzticēšanos Dieva mīlestībai. Festivāla laikā es sadzirdēju vārdus, ka patiesa laime ir tad, ka kungs tevi pārsteidz. Tik tiešām, tas bija laiks, kad kungs mani pārsteidza, jo es nemaz nebiju plānojis spēr tādus soļus, kādus tur spēru. Es biju vairāk noskaņojies uz brīvdienām, nevis uz satikšanos ar kungu. Kādu dienu tur bija slavēšanas vakars, kurā bija iespēja lūgt Kristības svētajā garā un atdot savu dzīvi kungam, atzīt viņu par savu pestītāju un ļauties viņa vadībai. Dziļi sirdī es jūtu, ka man to vajadzēja, ka man vajadzēja viņu atzīt un sevi uzticēt viņam. Tajā pašā laikā manī bija lielas bailes. Es negribēju, un man iekšā viss drebēja. Manas kājas bija kā pielīmētas pie zemes. Es nevarēju izkustēties no vietas. Tad es lūdzu savā sirdī, kungs, ja tas var man nākt par labu, ja šādi es varu tev vairāk tuvoties, tad pagrūd mani šajā virzienā. Es aizvēru acis un devos uz priekšu. Kopš festivāla laika es tiešām varēju piedzīvot ļoti konkrēti to, kā kungs manī darbojas. Vairāki satiktie cilvēki man teica, ka redzot manī nosvērtību un iekšējo mieru, neskatoties uz daudzajām lietām, kas notiek man apkārt. Tiešām, es arī pats biju to pamanījis un ļoti priecājos par šo veltīšanos, šo paļāvību. Fakts, ka biju veltījis savu dzīvi kungam, ienesa manā sirdī iekšēju mieru. Šī uzticēšanās ļauj man rast atpūtu kungā, un es tiešām varu viņam uzticēties un jūtos drošībā viņam blakus. Maksimiliāns Kolbe ir dzimis 1894. gada 8. janvārī Ždunska volā netālu no Lodžas. Apveltīts ar dabisku spontanitāti un būdams sturgalvīgs, viņš sagādā daudz raižu savai mātei. Kādu dienu viņa viņu norāja, pārmetot, par ko gan viņš vēlāk kļūs. Šis pārmetums desmitgadīgajā Maksimiliānā izraisa tādu apziņas skaidrību, ka viņš savās lūkšanās griežas tieši pie Marijas, lai noskaidrotu, par ko viņš kļūs. Marija viņam parādās rādot divus kroņus, vienu baltu un otru sarkanu, simbolizējot šķīstību un moceklību. Jaunava viņam piedāvā izvēlēties. Spontāni Maksimiliāns izvēlas abus. No šī brīža viņš nolēma katru dienu arvien vairāk laboties.
Pasludināt labo vēsti Maksimiliānam nozīmēja doties uz jaunām valstīm. Doties pie svešām tautām vienmēr ar atvērtu sirdi. Viņam bija svarīgi evaņģelizēt ar sirdi. Atceroties, ka tad, kad cilvēki nav labi, kad nedara Dieva gribu, viņi nodara pāri sev pašiem. Un tā, viņš uzbūvēja pasaulē lielāko klosteri. Tur dzīvoja ap 700 franciskāņu. Viņiem bija milzīga izdevniecība. Viņi publicēja vairāk nekā 1 000 000 grāmatu katru mēnesi. Viņi pārdeva šīs grāmatas pat Japānā. Viņam bija plāni attiecībā uz radio un televīziju, plāni uz visu. Un tas viss 6 dažādās valodās. Bet 1939. Gadā, 1. septembrī, karš strauji pārņem Poliju. Pēc 35 pretošanās dienām Poliju iekaro Hitlera karaspēks. Otrais pasaules karš ir sācies. Kad kļuva skaidrs, ka karš ir zaudēts un vācieši ir tikai 2 vai 3 dienu attālumā, viņš sapulcināja visus brāļus un paskaidroja viņiem, kā viņi turpinās tālāk. Un viņš sāka raudāt, jo pats nespēja saprast, kāpēc visam, ko Dievs bija izveidojis, bija jābeidz šajā brīdī. Bet viņš teica brāļiem, tagad ir brīdis. Šis ir laiks, kurā mēs varam patiešām parādīt, vai viss, ko mēs esam publicējuši, ir patiesi mūsu sirdīs. Ne tikai grāmatās, bet tiešām ierakstīts mūsu sirdīs. Viņš bija pārliecināts, ka šajā brīdī viņš bija spējīgs dziļā veidā piepildīt Dieva gribu. Gestapo arestēja Maksimiliānu un ieslodzīja Aušvicas koncentrācijas nometnē par to, ka viņš atteicās pieņemt Vācijas pilsonību. Kad viņš bija Aušvicā, viņš sniedza mācību pāris cilvēkiem, kas atradās viņam apkārt. Tie viņiem jautāja, kāpēc tas tā ar viņiem notiek, no kurienes tas viss nāk, kāpēc tas viss tā var notikt, un viņš tiem atbildēja, ka arī pats to pilnībā neizprot. Tad viņš sāka zīmēt lielo burtu gā un mazo gā. Un paskaidroja, tā ir Dieva griba. Šis lielais gā ir Dieva griba. Un viņa vienīgais mērķis šo traģisko apstākļu vidu ir tas, lai mazais gā vienā vai otrā veidā ierakstās lielajā gā. gada jūlija beigās izrādās, ka trūkst viena ieslodzītā no 14. barakas. Tā bija Maksimiliāna baraka. Sots ir nežēlīgs. Par vienu izbēgušu cilvēku 10 cilvēki no viņa barakas tiek nolemti nāvei. Visi tiek sapulcināti pagalmā. Nacistu virsnieks sāk nosaukt nosodīto vārdus. Pēkšņi viens no viņiem sāk raudāt, jo viņš bija ģimenes tēvs. Maksimiliāns brīvprātīgi piesakās viņu aizvietot. Viņam bija skaidrs, ka tas bija tas, ko Dievs vēlējās priekš viņa. Viņš vienmēr bija vēlējies kļūt par mocekli. Viņam tas bija Dievs, kas viņu šeit atvedis. Viņš dziedāja. Pārējie ieslodzītie sāka dziedāt līdzi, jo viņi sajuta, ka tas bija patiesi. Tas nāca no sirds. Un kad SS sargi dzirdēja viņus dziedam, nevis kliedzam, viņi lika uzraugam, lai tas panāk viņu apklušanu. Bet viņam neizdevās. Viņš tur sēdēja un klausījās viņos, un nespēja viņiem pateikt pārstājiet dziedāt. Tas bija neiespējami, vienkārši neiespējami. Viņi dziedāja, un neviens nevarēja viņus apturēt. Gada 14. augustā SS karavīri inicē Maksimiliāna rokā nāvējošu indesdevu.
Pēc divu nedēļu apcietinājuma viņš vienīgais no saviem kameras biedriem ir dzīvs un atrodas lūkšanā. Nevienam no mums nav nepieciešamas īpašas spējas, nedz jābūt ārkārtīgi intelektuālam. Mums vienkārši jābūt normāliem. Maksimiliāns bija pavisam parasts jauneklis pirms sajūta, ka gribētu doties tālāk, tur, kur viņa sirds tika uzrunāta. Es uzskatu, un tas ir svarīgi, ka mums nav jābūt pārdabiskiem cilvēkiem ar superspējām. Pietiek ar šo es gribu vai es vēlos, jo Dievam ir svarīga mūsu brīvā griba. Un visabrīnojamākais ir tas, ka par to runā arī visi svētie. Man nāksies pielikt daudz spēka, bet šis pirmais es gribu, vispirms tā ir dāvana. Man svētums nozīmē uzticēšanos līdz galam, teikt kungam jā, uzticēties viņam jebkurā situācijā, neskatoties uz grūtībām un cīņām. Kungs ir tuvu, un tas ir svētums. Tā ir viņa pastāvīgā klātbūtne mūsu dzīvē, tas ir ticēt, ka kungs ir tuvu, ka viņš rūpējas par katru notikumu, labu vai sliktu. Neskatoties uz to, vai mēs esam priecīgi vai bēdīgi, viņš ir nomodā par mums. Jā, es uzskatu, ka svētums ir piemērots arī mūsdienu jauniešiem. Jauniešiem ir nepieciešama šīs attiecības, attiecības, kuras balstās uz patiesu mīlestību, attiecības, kas balstās kungā, un es domāju, ka tas sniedz lielu prieku. Manuprāt, svētums ir vienkārši būt kopā ar viņu, klausīties viņa balsī un sekot viņam bez bailēm. Kad tu mīli kādu, tu vēlies vienkārši palikt ar viņu un nepārtraukti otru uzlūkot. Svēts ir tas, kurš vienmēr grib palikt kopā ar Dievu un staigāt viņa ceļus. Mēs varam lūgties par visas pasaules diecēžu jauniešiem, tāpat arī par visiem sagatavošanās darbiem lodžas diecēzē, kas šī notikuma sakarā uzņems daudzus jauniešus. Lai svētais gars nāk pār organizatoriem, pār brīvprātīgajiem, lai šīs tikšanās būtu par iespēju tūkstošiem jauniešu atklāt Dieva žēlsirdību. Mēneša vārds ir no Pāvila vēstules Efeziešiem 2. Nodaļas no 4. Līdz 5. Pantam. Bet Dievs bagāts būdams žēlastībā, savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis, arī mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, darījis dzīvus līdz ar Kristu. Žēlastībā jūs esat izglābti.